Re, viss ēters ir te! Topošajām valdību veidojošajām partijām, jaunajai vienotībai, nacionālajai apvienībai un apvienotajam sarakstam izdevies vienoties par virkni jautājumu, kas ietvērti sadarbības memoranda tekstā par valdības darbības pamatprincipiem. Taču par atsevišķiem jautājumiem vēl gaidāmas diskusijas. Piemēram, par tiesiskumu, jaunas ministrijas izveidi, arī proporcionalitātes principu partiju pārstāvniecībai valdībā. Tēma turpina Madara Līcīte. Jaunā vienotība ar potenciālajiem koalīcijas partneriem šodien vērtē iespējamo sadarbības memorandu tekstu par valdības darbības pamatprincipiem. Pēc sanāksmēm Nacionāla apvienība un apvienotā saraksta pārstāvji pauda gandarījumu, ka koalīcija veidos trīs partijas. Tas būs novembra laikā. Kurā novembrī tad redzēs? Bet joprojām neviens jau no mums nevar 100% pateikt, ka šī valdība tiks izveidota, šī koalīcija tiks panākta tikai tad, kad visi ir uzlikuši parakstu zem valdības deklarācijas un koalīcijas līgumu un parlamentā pozitīvi balsojuši par jauno ministra kabineta sastāvu un premjeru, tikai tad mēs varam teikt, ka ir pārlekts. Beidzot ir absolūta skaidrība, kad ir trīs politiskie bloki, kas veido koalīciju ar 54 balsīm. Premjers Krišņānis Kariņš norāda, ka ar iespējamiem koalīcijas partneriem tuvojoties vienotā izpratnē par tiesiskumu un labu pārvaldību, korupcijas risku samazināšanu valsts kapitāla sabiedrībās. Veidojot šādu valdību, partneri saņems tieši to, ko viņi visu laiku prasa. Spēcīgi premjeri, kas uzstāj uz saviem principiem un prasa no ministriem konkrētu atbildību, kas atbilst tam, par ko mēs esam sākotnēji vienojušies. Pēc vienošanās par sadarbības memorandu atliekot vien tādas detaļas kā atbildības sadale un valdības deklarācijas uzrakstīšana, uzsvēra Kariņš, paužot, ka tas būs salīdzinoši vienkāršāks uzdevums, ja partneriem izdosies vienoties par svarīgiem pamatmērķiem. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.